Re, viss ēters ir te. Bet vai mēs vienmēr zinām, ko ēdam? No vienas puses varam saskatīt, aptaustīt, droši vien arī etiķeti izlasīt, bet vai ar to pietiek, lai līdz galam izprastu, kā šis produkts ir radīts, nonācis līdz mums, un vai arī augstāka cena tiešām nozīmē labāku kvalitāti? Šos un arī cits jautājums ik nedēļu skaidrot apņēmušies ziņdienas kolēģi, kas veidos analītisku raidījumu pārtikas revidence. Raidījuma vadītāji būs žurnālisti Ieva Strazdiņa, un šorīt rīta panorāmas studijā gan Ieva, gan jātec vairinieks, raidījuma idejas autors Gunts Bojārs. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Tad, ja drīkst, sāksim ar vaininieku, sāksim ar ideju varbūt. Vai tā izrietē no citiem pētnieciskiem projektiem, es domāju, no paša aizliegtā paņēmiena, saskarsmes ar dažādiem pārtikas sektoriem vai citiem? Tieši tā arī bija, jo mēs sapratām, ka aizliegtā paņēmiena ietveros mēs vairāk kārt esam apskatījuši dažādas pārtikas produktus pētījuši. Ir bijuši reizi, kad mēs paši esam audzējuši vistas, lai saprastu, kuras auga ātrāk un kā, no kā izriet vistas filejas garša. Tā kā, nu, ar pārtikas revidēšanu un pētīšanu mums ir bijusi daudz pieredze. Un redzot to, ka tas ir alleži ļoti skatīt raidījumi, alleži par to runā cilvēki, tad mēs šo sadaļu nolēmām, kā saka, izcelt laukā no aizliegtā paņēmiena un atdot pārtikas revidentam. Kā pielikums, bet tomēr kā atsevišķi raidījumi. Nē, tas ir atsevišķi produkts, tur no aizliegtā paņēmiena, kā, nu, vismaz vizuāli un tā. No aizliegtajām metodēm arī kaut kas saglabājās vai tomēr arī ne? Tur tās slēptās to lietas. Mēs nevaram atklāt, kā vienmēr. Lai paliek intrigē. Bet kāds ir tas apskatāmo jautājumu spektrs? Jūs pētīsiet sastāvu, ražotāja, labo reputāciju, vēl kaut ko? Nu, patiesībā viss ir gauži vienkārši. Mēs pētīsim izcelsmi, tātad no kurienes tas viss nāk, kā tas top, un arī pētīsim pašu sastāvu. Tātad tas ir labi, vai tas ir kaut kas tāds, no kā mums vajadzētu patiesībā uzmanīties. Nu, un tad to visu, ko mēs būsim izpētījuši, arī beigās liksim galdā, un tas mūsu mērķis noteikti nav būt soģim vai varbūt kratīt ar pirkstu kādam, ka tā darīt nevajag, bet vienkārši stādīt priekšā mums esošos faktus un tad ļaut cilvēkiem izdarīt savu pareizo izvēli. Liekat galdā arī vārdu tiešā nozīmē? Jā, man šķiet, ka tas ir ļoti vērtīgi, jo tiešām, kā jūs arī teicāt, es aizēju uz veikalu, man ir daudz produkti. Nu, šobrīd es izvēlos neredz pēc etiķetēm, neredz šis man garšo, šo man ieteica kolēģi, bet mūsdienās ir ļoti būtas apstākas ir veselība. Jā. Šo mēs ēdam, šo ne, mēs cenšamies ēst veselīgāk, prātīgāk, un tur ir tā cenas komponente. Nu, vai tas, kas maksā iespējams dārgi, tiešām ir tā vērts? Nu, būs pārtikas produkts, kas ir nevis ieteikts no drauga paziņas vai kolēģi, bet pārtikas revidentā testēts. Jā, bet man šķiet, ka tas ir forši zināt, kā tas rodas, nu, ka tu esi daudz kļūsti, daudz tuvāks tiem pārtikas produktiem. Ir kaut kas tāds intriģējošākais pašā Ieva kā raidījuma vadītāja, kas varbūt no tām lietām, kas jau pašlaik ir apjaustas, zināmas par izcelsmi cenu, nu, no tiem raidījuma pētnieciskajiem jautājumiem, no tiem faktoriem, kas likās, ka izrādās, ka tas ir tā. Nu, šodien mēs sākam raidījumu patiesībā ar sēnēm, un no vienas puses šķiet, nu kas tur ar tām sēnēm? Esam gājuši sēnēs ar vecākiem jau no, es nezinu, maza vecuma, un nu kā, nu ir bekas, baravīks, apšu bekas, šampiņi. Šūpulī sēnes jau daudz. Jā, nu pilnīgi tāda pierasta lieta, bet nu, es labāk varbūt neizpaudīšu visu to, ko mēs izpētījām, bet tie atklājumi bija ļoti daudz, sākot no tā, kas patiesībā ir tā sēne, un izrādās tas nav tas, ko mēs domājam. Un turpinot ar to, no kurienes nāk tās sēnes, ko mēs pārkam veikalā, jo tas arī bija patiesībā liels pārsteigums, kā tas viss tiek pirmkārt izaudzāts, kā tas tiek nolasīts un kā tas tiek sapakots. Un tad tas viss jau šovakar, un es domāju, būs interesanti. Jā, un ja runā par sēnēm, tad es teiktu, tiešām latvieši kā nācija ar to savu sēņošanas iešanu, nu tagad nākus klāt, mums ir vēl tāda versija, ka mēs visu liekam sociālajos tīklos un tā tālāk, bet es domāju, mēs esam ierakstāmi kaut kādā Guinnessa grāmatā, jo tiešām tā kā sēņo Latvijā, tā par citām pasaules valstīm uz nezinu, bet tā Eiropā neviens cits vairs nesēņo. Sēņas, esam redzot, ir arī sezonāli ļoti, ļoti pīķi, pašlaik ar ko varētu sākt raidījumu, bet tās citas tēmas jūs saņemat arī impulsus no skatītājiem vai pašiem jau ir diezgan gara tā lista izstrādāta? Es domāju, ka impulsi no veikaliem, no skatītājiem, nu,
Nu, te jau, robežu nav. Nu, tā ir pirmā, skatāmies jā. Arī galgalā, kas tad ir tās lietas, par kurām runā cilvēki mums apkārt, par ko runā sociālajos tīklos, ko rāda aptaujas par tiem pašiem populārākajiem un apspriestākajiem. Un, par ko runā ēdnīcās. Jā. Tepat vietējā. Ko, paldies par sarunu. Kā trešdien vakaros, 9:15 minūtēs, revidēsiet pārtiku. Mēs noteikti skatīsimies. Paldies. Veiksmīgi ieskrējienu un arī sezonas sākumu. Teikt, un arī turpināt.